Labdien! Mani sauc Vladislavs, esmu no laboratorijas zinātnes zonas. Šodien es jums parādīšu vienu interesantu ķīmisko reakciju, kurai būs nepieciešamas divas vielas. Nu, nosauksim A un B. Sākumā parādīšu pašu efektu. Pirmā viela, kura izskatās gandrīz kā ūdens. Otrā, pavisam kā ūdens. Šķiet, ka nekas nav. Nekādas ķīmiskas reakcijas. Nekas nav redzams, bet viena mirkli mēs varam novērot uzreiz melno krāsu. Te ir ļoti specifiska ķīmiska reakcija. Tā, vēlreiz parādīšu. Pirmā viela reaģē ar otro vielu. Un izveidojas trešā viela, kura arī reaģē ar otro vielu. Tāpēc, kamēr reakcijas glāze ir otra viela, nekas nav redzams. Bet, kad šī viela izbeidzas, uzreiz varam novērot rezultātu. Pievienošu vēl šo otro vielu un atkal nekas nav. Un ir. Tā varam vēlreiz pamēģināt, bet galu galā sanāca tā, ka sākuma nekas nav redzams un šķiet, ka nekas nav. Bet pēc neliela brīža mēs varam novērot uzreiz rezultātu. Šī reakcija ir savu nosaukums. Tas ir Landolta reakcija vai nu autokatalitiska reakcija. Bet tas nav viss. Gribu jums parādīt nelielu turpinājumu. Salikšu visu kopā. Tā, mums ir melna krāsa. Un paņemšu vēl trīs glāzītes. Katrai ieliešu mūsu vielu. Un vēl kaut ko pievienošu. Trīs krāsas. Jautājums kā. Šeit ir vēl viens neliels noslēpums. Katra glazīte es pievienoju ķīmisko indikātoru. Un pēc tam samainīju vidi un mēs varam novērot, kā izskatās šī indikātori. Roza, zila vai no dzeltena krāsa. Zinātnē, vēl ir ļoti daudz noslēpumu. Aicinu arī tevi tos izzināt.